Uz Tirkīzilā paklāja kāpa 36 valstu dalībnieki. Izraela atklāšanu izlaida. Un šogad faniem arī netika dot iespēja tikties ar māksliniekiem, lai aprunātos, nobildētos un saņemtu autogrāfus. Viņi varēja sekot līdzi delegācijām tikai no attāluma, jo pilsētā ir ieviesti īpaši drošības pasākumi. Uzdod ļoti daudz jautājumus, liek pastāstīt par dziesmu, liek pastāstīt par performanci, nu, kurš ir mīļākais dziedātājs. Nu, tādi jautājumi pamatā atkārtojās nepārtraukt uz riņķi. Nu, jau jāsmaida, jārunājās un nu, nekas jau tāds šausmīgs tas nav. Atklāšanas ceremonija dot iespēju prezentēt sevi, savu valsti un, protams, pārsteigt visus ar saviem tērpiem. Sacensība bija sīva, kāds izvēlējās drosmīgāku, kāds mazāk drosmīgu tērpu, bet vairums bija izvēlējušies košu vizuālo tēlu. Es pateicu saviem stilistiem, lai viņi izveido kaut ko pasakainu un lielu, kas varētu būt izaicinoši. Un viņiem sanāca tiešām ļoti izaicinoši tērps. Eurovīzija ir milzīga platforma, kas dot iespēju māksliniekiem uzrunāt teju visu pasauli. Un katram ir savs vēstījums, ar kuru tie vēlas sasniegt cilvēkus. I want to tell the joy of my art. Es gribu uzdāvināt cilvēkiem nelielu smaidu. Es ceru, ka redzot mūsu priekšnesumu, cilvēki varēs justies brīvāki, jo dažreiz esam pārāk stīvi un nopietni, un es dodu iespēju ļauties priekam. Be free, be who you want to be and live to the fullest, you know. Esi brīvs, esi, kas vēlies būt un dzīvo pilnvērtīgi. Mums nav laika un dzīve ir tik trausla un mēs cīnāmies pret daudzām lietām. Bet jebkurā gadījumā mums ir jādzīvo, tas patiešām ir spēcīgs vēstījums. It's really the strong message, it's about resilience. To be honest, to live in peace. Būt godīgam, dzīvot mierā un atrast šo laimi un līdzsvaru pa vidu. Par to ir arī mana dziesma. Esiet laimīgi un patiesi. Be yourself. Pēc iznācienas paklāja, dalībnieku sveica Malmes mērs un Eurovīzijas organizatori. Tad sekoja oficiālā atklāšanas ceremonija zālē un viss noslēdzās ar kopīgu ballīti. 68. Eurovīzijas dziesmu konkurss Malmē oficiāli ir atklāts. Plānots, ka pilsētu apmeklēs ap 100 000 cilvēku, lai baudītu pasākumu nedēļu. Ēvalds Dukuls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Malmes, Zviedrija.